Re, viss ēters ir te! Sociālās korekcijas izglītības iestādē Naukšēni jau gandrīz divas nedēļas mājas arestā atrodas seši vietnamieši pusaudži, kurus augusta beigās aizturēja robežsardze par mēģinājumu grupā nelegāli šķērsot robežu. Kaut arī 16 un 17 gadus vecie jaunieši gribēja nokļūt Vācijā, viņi atzīst, ka arī Latvijā jūtas ļoti labi un ar dzīves apsākļiem apmierināti. Naukšēnos pusaudži uzturēsies līdz mēneša beigām, kad par viņu tālākajām gaitām lēms tiesa. Turpina Santa Baumane. Vietnamiešu pusaudži sociālās korekcijas izglītības iestādē Naukšēni mitinās jau kopš 2. septembra. Tur viņi nokļuva ar Daugavpils tiesas lēmumu par mēģinājumu nelegāli šķērsot robežu. Tiesa gan dienā, kad robežsardze pusaudži aizturēja, viņi nebija vieni, bet kopā ar vēl 12 pieaugušajiem, no kuriem viens bija pavadonis no Krievijas. Šajā valstī vietnamieši uzturējās likumīgi, izmantoja 30 dienu turisma vīzu. Naukšēni sociālās korekcijas izglītības iestādes direktors atzīst, ka šī ir pirmā reize, kad nepilngadīgiem nelegālajiem imigrantiem kā drošības līdzekli piemēro apcietinājumu, ko viņi šobrīd piespiedumājas režīmā pavada skolas telpās. Pa jauniešiem noteikts ir režīms, noteikts dežūra kārtības, paši viņi sev apkalpo, paši uzkop telpas, gatavo arī atsevišķu šeitdienas reizes. Noteiksim, rīsi dominē, tie ir ļoti lielā cieņā, vien mums, protams, noliktavās tāda krājuma nebija, tagad tas viss tur tā kā ir sakārtojies. Pusaudži visu dienakti ir uzrauga redzeslokā. Katru dienu viņi var doties stundu garā pastaigā pa speciāli iežogotu laukumu, bet pārējo laiku jaunieši pavada skatoties televizoru un spēlējot galda spēles. Īpaši iemīļots viņiem ir šahs. Ik nedēļ pusaudžiem ir iespēja sazināties ar saviem tuviniekiem, kas arī tur ir pats gaidītākais brīdis. Mēs šeit dzīvojam un jūtamies labi. Visiem šeit ir labi. Everybody here. Good. Naukšēnas speciālās skolas uzrauga atzīst, ka vietnamiešu izmitināšana viņiem ir jauna pieredze. Turklāt saziņa ar jauniešiem ir apgrūtināta. Pašlaik komunicēt palīdz vārdnīcas, izveidotie grafiki un īpaša saziņas būtnīca. Pirmā diena bija ļoti grūta. Praktiski mēs nezinājām, ko darīt. Tad tagad jau visi sakārtojas. Mums pat ir vārdnīca paši, ko mēs esam uzrakstījuši ar tādiem, teiksim, tur labrīt, labdien, jā, kurus it kā viņi uzšķiet, jā, viņi parāda. Tad mēs zinām, ka tas ir labrīt, mēs pretīm, jā, tā kā viss notiek. Maidu, Biensu, Lodzu, Pauliesu, Tēzā, Rīsī, Ugniemdzā, Pitu. Jaunieši atzina, ka vēlējušies doties uz Vāciju darba meklējumos, bet no viņu turpmāko likteni izšķirs tiesas lēmums, kas gaidāms septembra beigās. Santa Baumane, Klauss Krastiņš, Vidzemes televīzija.